Re, viss ēters ir te! Lai arī augstā sezona pašlaik ir visai labvēlīga apkures rēķiniem, tie tik un tā ir augsti straujā energoresursu cenu kāpuma dēļ. Tā kompensēšanā jau līdz oktobra beigām iedzīvotājiem pēc pieteikšanās atbalstam un pozitīva lēmuma bija atvēlēts vairāk par 6 miljoniem eiro. Lielākā daļa atbalstā par sagādāto malku bez čeka. Vienlaikus jāuzsver, ka sadārdzinājumu centrālai siltumapgādē un dabasgāzē valsts kompensē automātiski. Cik skaidrības ir iedzīvotājiem un pašvaldībām par atbalstu, kas pienāks? Un to, kā tas administrējums. To šorīt mēs veicāsim pašvaldības savienības padomniecei Ilzei Rudzītei. Labrīt! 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 Ja mēs runājam par siltumu un apkuri, tad varbūt tā līdzībās arī parunāsim par temperatūru. Ja Latvijas pašvaldībās runājot par to situāciju, kāda ir ar atbalstu sniegšanu iedzīvotājiem, kā jūs teiktu, nu ne tikai vidēji, kā mēs sakam, vidējā temperatūra slimnīcā, bet konkrētās vietvarās. Ir vietas, kur veidojas kaut kādi pārspriegumi, vai viss ir vienlīdz labi, saprotams, visā valstī? Tā situācija ir atšķirīga pašvaldībās, taču kopumā jāsaka, pašvaldības šobrīd tiek galā. Kopumā jau vakardien vakarā bija 177 tūkstoši iesniegumi. Un jāsaka arī, ka tās pašvaldības, kurās ir visvairāk šo iesniegumu, piemēram, Rēzeknes novads, Rīgas pilsēta, Augšdaugavas novads, Dienvidkurzemes novads, ir izskatījuši iesniegumus vairāk kā 70%, 90% apmērā, tā kā tādu īstu sastrēgumu šobrīd nav. Taču arī jāatzīmē, kā jau jūs minējāt, ka lielākā daļa šo iesniegumu ir par malku bez čeka, kas ir tad oktobris un novembrī, kad iedzīvotāji var iesniegt šos pieteikumus. Un ar decembri tātad mēs redzēsim varbūt mazliet citu situāciju. Turklāt ar 1. novembri iedzīvotāji var iesniegt iesniegumus par atbalstu elektroenerģijai, Jāsaka, ka šo pieteikumu šobrīd ir ļoti maz, jo arī es pieļauju, ka cilvēki vēl nav saņēmuši rēķinus par iepriekšējo mēnesi. Jo šo pabalstu var saņemt tikai tad, kad jau ir rēķins jau par oktobra mēnesi. Nu, ko redzēsim, kā situācija tālāk attīstīsies, bet starp citu iepriekš tika runāts par to, ka no sociālajiem darbiniekiem tā ir ļoti liela slodze šo daudzo iesniegumu apstrādi un skaidrs, ka to būs vēl vairāk. Tika runāts arī par to, ka vienkārši nepietiek sociālo darbinieku, ir gana daudz vakanču. Tika iedalīta nauda arī no valdības puses pašvaldībām, lai algotu vairāk cilvēkus. Kā šobrīd ir ar tieši darbinieku nodrošinājumu? Vai pašvaldības ir arī kādus jaunus cilvēkus pieņēmušas darbā, lai tad to veiktspēju kāpinātu? Jā, nu mums ir diva veida atbalsta. Šis energoresursu atbalstā sadārdzinājuma kāpinājumu, kur ir iesaistīti visdažādākie pašvaldību darbinieki. Klientu apkalpošanas centri, bibliotēkas, ir pieņemti papildus darbinieki. Un ir šī sadaļa, par ko jūs jautājat šobrīd, mājokļu pabalsts, kas ir šis sociālās palīdzības pabalsts, un kur gan tiešā veidā ir iesaistīti sociālie dienesti. Jāsaka arī, ka gan šī energoresursa atbalsta nodrošināšanā ir pašvaldības apmēram ceturtā daļa, kur iesaistīti arī ir sociālie dienesti. Es pieļauju, ka šeit ir tā vissarežģītākā situācija, jo ir jānodrošina gan šis energoresursa atbalsta administrēšanas process, gan arī sociālās palīdzības nodrošināšana. Un attiecībā uz mājokļa pabalstu jāsaka, ka salīdzinot ar pagājušā gada septembri, ir būtiski audzis šo cilvēku skaits, kas ir pieteicies pabalstam. Ja pagājušā gada septembrī tie bija 10,5 tūkstoši, tad šī gada septembrī jau tuvu 28 tūkstoši, un arī šī izmaksātā summa mājokļa pabalstam ir būtiski pieaugusi. Bet šobrīd rēķini jau vēl dēļ siltā laika apstākļiem,
šobrīd nav tik būtiski pieauguši, līdz ar to mēs to patieso ainu redzēsim decembris, janvāris. Kā būtu ar šo ainu, teiksim, jūs runājat par mājokļu pabalstiem, būtisks jau tagad pieprasījums par to ir arī daudz versiju un minējumu bijis par to, cik daudz cilvēku varētu tiešām pēc šī pabalsta vērsties, ņemot vērā to, ko jūs minējāt, gan sociālo darbinieku pietiekamību, pašvaldību kapacitāti, arī iespējamo nākamo vilni, kad laiks kļūst augstāks, cik būs labas iespējas pašvaldībām tikt galā turpmākajos mēnešos ar iespējami lielāku mājokļu pabalstu pieprasīšanas apjomu? Ir ļoti svarīgi monitorēt situāciju. Nevajadzētu sakāpināt un sabiezināt šo situāciju, taču ir rūpīgi jāvērtē. It sevišķi, ja mēs skatāmies tādā novadu griezumā, jo arī cilvēku ienākumu demogrāfiskais portrets ir ļoti atšķirīgs starp pašvaldībām. Tas, ko mēs no pašvaldības savienības puses daram un arī turpināsim darīt, mēs nodrošinām šo informatīvo platformu pašvaldībām, lai var satikties ar ministriju pārstāvjiem, atbildīgo ministriju pārstāvjiem un pārunāt gan situāciju, gan ar energoresursu atbalstu, gan ar šiem visiem praktiskajiem jautājumiem, lai iedzīvotājiem sniegtu atbalstu. Un nepieciešamības gadījumā noteikti arī runāsim ar jauno valdību, ar ministru kabinetu par nepieciešamiem papildus pasākumiem un to arī iepriekš Kariņa kungs ir solījis, ka nepieciešamības gadījumā šie pasākumi var tikt pārskatīti. Un sarunas noslēgumā vēl viens jautājums par malkas šiem pabalstiem vēl līdz šī mēneša beigām, līdz 30. novembrim var saņemt atbalstu 60 eiro bez šī iegādes čeka, bet nu skaidrs, ka joprojām pēc tam varēs tikai ar čeku. Un cilvēki arī dažādās intervijās ir teikuši, ka šie tirgotāji viņi vienkārši nedod čekus, tādiem žēl ir klaja ēnu ekonomika, ja netiek veikta finanšu uzskaite. Vai jūs redzat, ka no valsts puses varētu kaut kas darīt, tik darīts, nu, lai disciplinētu tad šos tirgotājus uzņēmējus? Droši vien ir jāmaina arī mūsu sabiedrības attieks, vai mēs pērkam malku bez čeka, vai mēs pērkam malku tomēr ar čeku. Protams, iedzīvotāji ir nostādīti neapskaužamajā situācijā, ņemot vērā, ka tiešām pie šī cenu kāpuma ir dzirdēti šie stāsti, ka, nu, ja tu vēlies pirkt, tad saproti, ka bez čeka. Nu, tas, ko var darīt noteikti valsts ieņēmumu dienas, sekot šai situācijai, un tas, ko mēs no savas puses arī jau vasarā rosinājām, ja veidotu šos automātiskos maksājumus, un es redzētu arī mājasaimniecību ienākumus, arī varbūt pretī šos pakalpojumus sniedzējus, nevienmēr, tad būtu šī iespēja arī sekot ēnu ekonomiku.